Какво, чао ви всем? Чао. Prieks šodien šeit būt. Nedaudz neierastā situācijā esam, kad mums ir arī kaut kas jāvada un jāstāsta, bet cerams, ka izdosiet. Jā. Nu, jāstāsta jau no savas pieredzes, tā kā droši vien nebūs tik grūti, varbūt. Es vienmēr nekad neesmu sēdējis ar pļāpām, un pats neesmu bijis pļāpas stundās. Sēdēju vai nu viens, vai nu ar cilvēku, kas arī mācījās. Stundās citīgi klausījos, mācījos mājās, mācījos ļoti maz vai nemaz. Jo man pietika ar to, kad skolai bija uzmanīgi. Vēl es atceros, vienmēr bija klasē skolēni, kuri teica, priekš kā man ir vajadzīga, piemēram, ķīmija. Es nekad mūžā nebūšu ķīmiķis, nekad man tas nenoderēs. Kad es mācījos, tad es atceros, ka skolotāji nemaz tā īsti nevarēja paskaidrot. Nu, atbildēt viņam uz to, tad tu būs muļķis un pateiks vai kaut ko, vai ne? Bet patiesībā, tā algebra un viss, varbūt tie sinus, kosinus nebūs arī vajadzīgi, bet jūs trenējat risināt problēmas, piemēram, uzdevums ir problēma, un jums ir jātiek līdz risinājumam, un tas jūs trenējat dzīvei, varbūt jums tā tieši ķīmija nebūs vajadzīga, bet tas treniņš viņš ir noderīgs. Man parasti stundās diezgan miegs nāca, patika pagulēt, es arī sēdēju kopā ar gudriem cilvēkiem, kas man arī dažreiz palīdzēja daudz ar to tikt galā, jo bija reizes, kad to vai nu nemācēja, vai nu nevarēja, vai nu bija noslinkojis. Tā kā pieredze ļoti dažāda, bet īstenībā bija baigi forši, kad to tagad visu atcerās. Es arī noteikti būtu daudz vairāk darījis tā, kā Marats tagad to stāsta, ja tajā laikā es būtu domājis, tad es domāju, tagad būtu vēl daudz foršāk. Nu jā, man mūzika ir vienmēr bijis kaut hobijs, nu no paša sāka mums sāka kaut kādas. 8. 9. varbūt klases kaut ko sākām ķimerēt ar vienu draugu. Bija kā hobijs, gadus divus, trīs par mums neviens vispār neko nedzirdēja. Mājās tikai sēdējām, taisījām par mūziku, kaut ko repojām. Un pašiem tas baigi patika, aizrāva. Un līdz šai dienai joprojām aizrauju. Un gandrīz katru dienu es to daru un varbūt tāpēc arī ir panākumi, jo es neatslāpus nekad, man visu laiku ir kaut kāds dzinuls iekšā, kad es vienu dziesmu, pieņemsim, ka labu esmu uzrakstījis, vai ne, un man ar to nepietiek, man vajag nedēļu, man vajag nākamo labo, un dzenu sev visu laiku uz priekšu. Nu, ar to es gribu pateikt, ka, ja jūs gribat kaut kur būt veiksmīgs vai augšgalā tajā jomā, jums tur jāiegūt liels darbs, nepietiks tur piekdienas, sestdienas kaut ko paķimerēties. Tur gandrīz katru dienu ir par to jādomā un jāvelt savu enerģiju tam. Ļoti daudz es izceļojos visādas ārzemes, piedalījos dažādos konkursos un bieži ir dzirdēts tas, ka cilvēki saka, nu kam tas ir vajadzīgs, priekš kam, tas jau neko tev nedod, nu tu tur zaudē vai tu tur vinnē, bet tev nekas no tā netiek, bet beigās tas kaut kā kopā tomēr sakonektējas, jo kā Maris teica, jo tu vairāk dari, jo vairāk tev ir iespējas, un tieši tā arī tas notikās. Es biju Bulgārijā uz konkursu, kurā izcīnīju pirmo vietu, pēc tam atgriezos Latvijā un piedalījos televīzijas šomā Sems. Nu, Marats nejauši ieraudzīja man televizorā, un tā tas arī viss sākās. Diezgan varbūt smieklīgs vai tāds humora variants, kā vispār rasties grupai un kā tapt mūzikai, bet tā tas notiekās. Līdz ar to tiešām ir jādara pēc iespējas vairāk, un tad arī tikai kaut kas notiksies. Jā, būtībā, nu, vienalga, ja jums ir kāds hobijs, kas jums varbūt liekas, ka nav nemaz tik ļoti nozīmīgs, bet viņš ir kādā no šīm piecām kategorijām, mums pieņemsim tuvāk mūziku un sports, runāsim tieši par tām. Tāpēc arī droši var iesūtīt video, kaut vai tas ir, pieņemsim, jūsu kā paša uzstādīts rekords, kaut vai, nezinu, šķērtnešanā vai skriešanā, vai arī tajā pašā mūzikā jūs, protams, spēlēt skaistas klavieres un dziedāt paralēli vai vēl dažādas lietas. Un nevajag baidīties un noteikti vajag pamēģināt, jo neko nemēģinot arī nekas nenotiks, tādēļ vajag iesūtīt savus video un arī pēc tam skatīsies, kas tālāk notiksies. Jā, un ja jums arī šķiet, ka jums nav hobiju vai īpaši talanti, tad varbūt ir laiks arī aizdomāties un sākt meklēt. Kaut kas vēl labi. Jā, un sākt meklēt kaut ko, kas jūs aizrauj, jo dzīvē kaut kas būs jādara un visi mēs gribam darīt to, kas patīk darīt. Super! Novēlam jums veiksmi konkursā stipendiju uzvarās. Lai jums veicas! Aplauz! Manuprāt, skolēniem vajadzētu piedalīties šajā konkursā, lai parādītu tieši savus talantus, savus
labās īpašības, lai varētu tieties uz augšu un sasniegt to, kā vēlas. Manuprāt, skolēniem jāpiedalās šajā konkursā, lai parādītu savu plašākai auditorijai un attīstītu savu talentu. Es domāju tāpēc, lai katrs skolēns, kurš vēlas piedalīties, parādītu sev tālāk pasaulē, valstī, un lai viņš kļūtu populārāks un parādītu sevi, savus hobijus un tas, kas viņam padodas. Atraktīvam un noteikti mērķiecīgam. Maksimāls tam ir viennozīmīgi jābūt drosmīgam un talentīgam. Diezgan labām, un ka viņš visu var uzņemties un kad viņš var visu paspēt un ka viņš uzņemās to savu darbu. Es domāju, ka viņam, protams, jābūt draudzīgam, godīgam, apņēmīgam, lai viņam var uzticēties un lai viņš var izdarīt to, ko viņš ir apsolījies.